Mēs vērsīsimies ar jautājumiem pie viena no vadošiem ekonomistiem valstī, Viačeslava Dombrovska. Jūs esat par vai pret latu devalvāciju nošlējis un citi ekonomisti aizstāv, ka Kekers arī, ka vajadzēja jau sen devalvēt, ja tad jūs esat par vai pret? Es piekrītu tam, ka vajadzēja jau sen devalvēt, bet ja mēs runājam par šis devalvācijas liederību tā šodien, ja, un ja mums joprojām ir šis mērķis iestaties eirozonā, tad nu, vai nu mēs devalvējam no tūlīt, vai nu viss vilcis ir aizgājis. Jo lieta, nu, iemesls ir tāds, ka devalvācija neizbēgami pacels cenu līmeni, jā, tas izraisīs inflāciju. Un inflācija, kā ir zināms, ir viens no kritērijiem iestašanai šī eirozona. Tad līdz ar to, nu, vēlreiz, mēs varbūt mēs varētu to atļauties pirms dažiem mēnešiem, varbūt pat šodien, bet vēl drusni vēlāk un viss. Šis ir pēdējais gads, kad to vispirms izdarīt. Nu, pat nav gads. Es domāju, ka mēs runājam par dienu patiesību. Cik loģiski jums šķiet šī konsolidācijas gaita, ka mēs katru mēnesi kaut ko nogriežam, nevis vienreiz, teiksim, pa visām reizēm, ja? Bet ka mēs katru mēnesi kaut ko meklējam, kaut kādas rezerves, kaut kur kaut ko apcirpt. Ja? Cik tas ir loģiski? Un tas, protams, tas nav loģiski. Mēs varam paskatīties, teiksim, uz to pašu Igauniju, ja? Kurā visu ir konsolidējuši pietiekami ātri un bez kaut kāda trokšņa. Un tagad mēs varam redzēt, ka ārvalstu investori izvēlas Igauniju. Igaunija ir eiro. Teiksim, mēs varam paņemt kā piemēru, teiksim, Statoil, kurš ir pieņemis lēmu investēt, ja es nemaldos ap kaut kādiem 300 miljoniem eiro Igauni, ja? Nevis, teiksim, Latvijā, lai nodibinātu savu, savu kantoru tur. Un, tagad Igaunijai arī izaugsmēs, ekonomikas izaugsmēs tempi ir augstaki un pēc pēdējiem datiem bezdarba līmenis ir nokritis par kaut kādiem, ja es nemaldos, 5-6% punktiem. Tātad investori, esam redzot, skatās uz Igauniju kā uz labi pārvaldītu valsti, rīcībspējīgu valdību, kur ir spējīga pieņemt lēmumus. Nu, esam redzot, mūsu politika ir cita loģika. Kādā mērā mūs visus ietekmē ēnu ekonomikas sektors? Kādā mērā? Nu, ietekmēs ir vairākās, protams, to, par ko runa diezgan bieži ir to, ka, protams, ja visi tie cilvēki, kuriem, tā teiksim, vajadzētu maksāt nodokļus no viņus patiesiem ienākumiem, ja viņi tos maksātu, ja, tad, protams, ka mēs runātu par pavisam citiem budžeta ieņemumiem. Tas ir pirmais moments. Un, bet otrais moments ir tāds, ka šī ēnu ekonomika diezgan, teiksim, tā kropļo motivāciju. Ja? Nu, varbūt, ka viens piemērs, kā tā varētu kropļot motivāciju, ja, ir to, ka ja šī izvarīšanas no nodokļu maksašanas ir nepieciešama uzņēmējiem, lai vienkārši izdzīvot, lai viņi varētu konkrēt cenu ziņu ar citiem, ēnu ekonomika esošajiem uzņēmumiem, tad, piemēram, tas nozīmē, ka teiksim, visa informācija par šī uzņēmuma ir patiesība noslēpta. Ja? Tad, teiksim, ja viņi vēlas, pat ja viņi vēlas attīstīties vai ieguldīt naudu attīstība, tad viņiem būtu grūti, teiksim, nu, piemēram, paņemt kredītu banka. Ja? Jo, ja visa gramatvēdība patiesība ir, tā teiksim, diezgan radoša līmeni, lai izvarīties no šitiem nodokļiem, tas nozīmē, ka arī banka nezin, kāds ir patiesais lietu stavoklis uzņēmuma. Un līdz ar to arī šī kreditu saņemt būtu ievērojami grūtā. Nu, bet vai valdībā ir reāls svīrs, lai šo ēnu ekonomiku samazinātu, izskaustu? Es domāju, ka viss ir iespējams, ja ir pirmais pietiekami politiska grība un otrais noteiktas tehniskais prasmes. Es domāju, ka šis ēnu ekonomikas izskaušana ir lielā mērā šis grības jautājums un arī tehniskais jautājums. Viss ir iespējams. Tad man pēdējais jautājums. Šobrīd notiek tautas skaitīšana no 1. Mārta, ja, un ļoti iespējams, ka šī tautas skaitīšana atklās, ka 10 gadu laikā Latvijā sarūtas iedzīvotā skaits par 250 tūkstošiem cilvēku. Kas nozīmē to, ka acīm mazot valsts pārvalde, mums ir pārāk uzblīdus, mums ir pārāk daudz birokrātu. Kā jūs lēšat, kas notiks tad, ja atklāsies, ka šie 250 tūkstoši cilvēki mazākam, kam jāuztur šis milzīgais aparāts? Kā jūs kā ekonomists redzat, kas tālāk notiks? Nu, es domāju, ka mēs runājam varbūt pirmā kārta ne tik lielā mērā par šī valsts aparātu, bet arī par visiem tiem cilvēkiem, kuri dzīve barojas no šīs, no tiem, kuri strādā. Ja, varbūt pirmā kārta arī par pensionāriem. Un tā ir daudz lielāka problēma. Teiksim, šis sociālais budžets ir ap kaut kādiem gandrīz treša daļa no šīs kopējā valsts budžeta. Un savukārt šī valsts pārvalde ir daudz, nu, krietni šis zemaka daļa no kopējā valsts budžeta. Ja.
Tad, un tas ir patiesam labs, labs jautājums. Un, ja mēs runājam par valsts aparātu, tad, nu, protams, ir viegli pateikt, jā, ka ir visticamāk ir pārāk daudz šī valsts ieradņu un ka vajadzētu to skaitu samazināt, bet tas ir viegli. Un pavisam cita lieta ir ar pirksti norādīt uz tiem cilvēkiem, kuri, nu, tad, teiksim, ēd savu maizi, nu, teiksim, kādu nenupulnītu maizi, jā, teiksim tā, kuru atlaišana, kuri nedara nekādu reālu darbu un tā tālāk. Un tā ir pavisam cita. Pārmēs ar dokumentus no kabineta uz kabinetu. Jā, jā, tā ir pavisam cita lieta, jā, un te jau ir nepieciešami kaut kādi varbūt konkrētīgi pētījumi un novērtējumi un, nu, darbs ar vienu vārdu sakot, jā. Un, diemžēl, mums, es pas līdz šim, visa retorika bijusi tāda līmenī, ka vod šie valsts ieradņi pārāk daudz, pārāk neefektīvi un tā tālāk, bet nav bijusi, diemžēl, neviens, nav bijis neviens nopietns mēģinājums, tad patiesībā, ok, tehniski izvērtēt, varbūt katra konkrētā joma, ok, cik daudz šis, cik daudz valsts ieradņi mums ir nepieciešams, ar kādu atalgojumu un tā tālāk. Vispār paliek šī primitīvais retorikas līmenī.